Šodien mēs runāsim par svēto garu, par personu kā svēto garu, kā par personu. Man īstenībā tā ļoti patīk par svēto garu. Es kā biju tenī koledžā Ukrainā, tur bija atbraucis mācītājs Benny Hinz. Mācītājs Benny Hinz, viņš runā par svēto garu. Viņš runā par svēto, un viņam ir tāda grāmatiņa, jūs redzat šī tāda grāmatiņa. Labrīt, svētais gars, es iesaku viņu izlasīt. Es viņu sen lasīt, vai es izlasīt, ne, atkal pārlasīt. Tagad uz vasarsvēka dienu būs jāizlasa. Jo vasarsvēka, nu tā svētā gada, no atnākšanas svētka. Es domāju, būs jāizlasa šī grāmatiņa vēlreiz. Un mājās viņi ir, bet vēlreiz būs jāizlas. Laurīna, tev ir tā grāmatiņa? Es tev uzdāvināšu tev. Ņem. Nu, tu izlasi. Es tev viņu izlasīju, es tev tev izlasu. Jā, jā. Izlas, tā ir baigi ļoti svarīga grāmata īstenībā, kā cilvēks piedzīvot svēto garu. Ziniet, kā cilvēkam iemājo svētais gars? Jūs zinat, kā cilvēkiem iemājo svētais gars? Kad cilvēkiem iemājo? Kristē, tu zini, kad cilvēkiem iemājo svētais gars? Labi, tu zini. Tad, kad mēs nožēlojam savus grēkus un pieņemam sirdī Jēzus Kristu par savu kungu, par savu dzīves kungu un glābēju, tad Jēzus asins mūs nomazgā no visiem grēkiem, un Dieva acīs mēs esam pilnīgi tīri, Dieva acīs. Paši mēs varbūt neesam tīri, bet caur Jēzus asinīm mēs esam pilnīgi tīri, un mums nav vairs grēka. Visi, kas pagātnē bijis, visi ir pazudis, visi ir izdzēsts. Jēzus Kristus asins ir pilnīgi mums nomazgājuši visi mūsu grēks, un Dievs uz mums skatās kā viņš uz mums skatās kā pilnīgi bez grēka. Un mūsu vārdi ir rakstīt dzīvības grāmatā uz mūžīgiem laikiem. Un mūsos tad iemājo svētais gars, un viņš sāk vadīt mūsu dzīvi. Bet tas ir nu patiesi, lai mēs to izdarām, patiesi. Tad mēs piedzimstam atdzimstam no Dieva gara, piedzimstam no augšanas. Citam varbūt tas nenotiek pat grēku nožēlas lūkšanas brīdī, vēlāk citam pat viņš atdzimst no Dieva gara, piedzimst. Bet cits tanī pašā, it kā vajadzētu tanī brīdī piedzimt no augšanas. Bet cilvēki, tāpēc, ka cilvēki nedara to no tīras sirdes. Jā, viņi to, jo es zinu, ka es gāju evaņģelizēt uz ielām. Cilvēks noskaita grēku nožēlas lūkšanu uz ielu, visi pieņem Jēzu, un nākošā dienā es skatās, viņš tā vēl pie to alus pilsaka. Es skatās, viņš tikko iepriekšā dienā pieņēma Jēzu, viņam vajadzētu mainīties cilvēkam. Nu, vajadzētu dzīvē kaut kādu izmaiņas. Viņš, nu jā, viņš vienkārši to noskaitīs tikai tā kā pantiņu. Tas nedēļ. To vajag sirdī. Tas tā būtu no ticībā un no sirds. Jo es zinu, mūsu puikas arī daudzreiz noskaitījuši grēku nožēlas lūkšanu, bet nav izmaiņas vēl, jo vēl tā nav, bet nu, būs. Bet man arī nebija. Es noskaitīju grēku nožēlas lūkšanu, lai man bija izmaiņas, man atbrīvo ļoti lielas izmaiņas, bet man nebija, nu, tā svētā garvadība vēl tāda nebija. Man atbrīvo Dievs no narkotikām, kad es noskaitīju grēku nožēlas lūkšanu. Nākošā dienā vairs negribēs lietot pat narkotikas, un pēc nedēļas vairs negribēs pīpēt, un man izmainīja daudz lietas, bet es nebiju, nu, tā piedzimst no augšanas, es nesapratu Bībeli, piemēram, ka mācītājs sludināja, es vienmēr brīnos, ko viņš tur runā par kaut kādām lietām, par svēto garu, es nezinu, kas tas tāds, man viss tur juk, un man juk, un viss tur, es nesapratu, ka Jēzus, kur tur svētais gars, kur tur tēvs, kur tur dēls, un viss, es Bībeli lasīju, neko nesapratu. Un tad uz stendi, tad bija, uz stendē tas bija, vasaras vai draudzē tādā, netālu no Talsim dzīvoja tur kādreiz. Un tur bija atbraucis evaņģēlis tāds, jūs varbūt visi zinat, mācis cienicītis tāds atbraucis. Un viņu Dievs ļoti lietoja. Tad. Un viņš bija atbraucis kā evaņģēlis, viņš lūdz par dziedināšanām. Un man bija slimas sirds, ar sirds aritmiju. Un es tā nedomāju, tur visi gāja priekšā, es jau biju samierinājies, ka viņi man slīma, un man neko tur nevar sirds aritmija, neko tur nevar izārstīt. Un visi cilvēki gāja priekšā uz aizlūkšanām, tur tā daudz cilvēku gāja. Un es arī gāju priekšā uz aizlūkšanu, viņš lūdz par manu slimo sirdi, uzlika roku, un padomājiet, es tādā brīdī Dieva spēkā nokritu uz grīdas. Es nekad nebiju nokritis, es nekad nezināju, kas tas tāds, es domāju, ka cita tur, vai viņi izliekas, vai kas, es ļoti piedzīvoju svēto garu. Un man reāli tādā brīdī pieskaras svētais gars, un es raudāju uz grīdas, un sauc, Jēzu, es tev mīlu, un Jēzus, tev, nu, pusstundu asaras tecēja pa vaigiem, stundu gulēju, un pusstundu, varbūt stundu nebija, es pat neatceros, cik, un viss savs grēks atcerējos, tā kā filmā, un viss to pārtinu, atpakaļ, un viss to nožēloju,
un teica, un tam man uznāca tāda mīlestība pret Jēzu Kristu. Un es tā piecēlos no tās grīdas un aizgāju mājas un nāku, un tad man, es tā kā lidoju. Man bija priekšā tāda prieku, tāds laime man bija dzīve, tik priecīgs es biju. Es visiem stāstīju par Jēzu Kristu, visiem, kur es satiku, zvanīju, gāju un runāju. Par Jēzus Kristu stāstīju visiem radiniekiem un visiem. Ai, daudz arī bišķiņ sabojāja, zinu, pa daudz es viņiem uzbaudzos, bet man tā bija sirdies, tev gribēja visiem stāstīt. Es gāju un gribēju satikt kristiešu un runāt, un neklausies, es vienalga viņiem stāstīju nedēļā, bet uz tā gāju pa ielām pilnīgi lidoju tā. Veidu cilvēks uz draudz, visu un, jā. Tad es sapratu, ka es esmu piedzimis no augšanas. Bībeli sāku saprast, līdz tam es neko tur nesapratu, ko es lasu, apēc tam man tie, visi tie raksta, ka dzīve palika. Visi to, ko es lasīju, es sāku visu saprast. Man tas sāk dzīvot un, reāli svētais gars, es sapratu, ka es esmu piedzimis no augšanas, atzimis no Dieva gara. Svētais gars man pieskārās. Caur, nu, caur mācītāju, tā evaņģēlisti rokām, bet pieskārās. Un, tad pēc tam arī viņš atvēra draudz Rīgā, es atbraucu tev uz Rīgu un gaitanī draudze. Un tad bija cerība tā draudze, cerība, zinot, tur Āgaņskalna draudze cerība. Un tur atbrauc bija tāds somācītais, kais karjevainins, tāds somācītais. Un es arī, nu, beidzās dievkalpojums maritimā, tur bija dievkalpojums mums. Un beidzās, un es gāju, un tur bija vakarā dievkalpojums cerībā, mācītais karjevainins. Un es aizgāju uz to dievkalpojumu, un tas bija vispār kaut kas. Un mācītais sāka sludināt, viņš pateica dažas vārdas, aleluja, ko tur, un uzreiz svētais gars kā nāca. Es nokritu uz grīdu, un tie cilvēki sāka krist visi gar zemi. Un es pirmo reizi tādu redzēju brīnumu. Un sāka svētais gars darboties. Viņš nedabūja vairs runāt. Viņš nedabūja ne sludināt. Visi nāca nožēloja grēks, neticīgie cilvēki, asars visiem līpa uz ceļiem, tur, kas nekad nebija vispār pat Dievu neko dzirdējis. Vat to es redzēju. Un man tā nonāca. Es gulēju, un atkal man Jēzus, un atkal tā mīlestība pat Jēzus. Un es atkal raudu, un atkal... Es ļoti piedzīvāju tā svēto gari, un man viens sieviete, un tagad beidzās tas dievkalpojums, tieši tenī cerībā beidzās dievkalpojums, un man bija jābrauc uz Talsiem, jo es dzīvoju vēl Talsos, un, es nokavēju, tas, es tā tenī, dievu klātbūtnē tā, aizrāvos, ka es nokavēju to autobusu pēdējo, kas iet uz, es domāju, palikšu stacijā, tur peronu, zinu, pa nakti. Un viena sieviete tenī, sēž tenī uz soliņu, es eju garām, un es gribēju braukt uz to, nu, uz staciju, lai tur palika par nakti, gādīt to autobus pilsētas. Un viņa saka, tu tā piedzīvoji Dievu, es uz tevi tā skatījums. Viņa teica, tu tik ļoti man tā patika, kā tu piedzīvoji Dievu. Viņa teica, es saku, kur, kur tu, tu dzīvo, un kā viņa saka, es teica, es braucu, es Talsos dzīvo, es netieku uz mājām. Tā, un tad, domās, Dievs man viņus iepazina, viņa teica, nu, paliec pie manīm. Un tā viņa es iepazinos, viņai bija divas izstāves, viņa tur ir gultiņa, man viss tā sanāca, palika par nakti pie viņas, un es tiku laimīgs, pēc, ka mēs tur visu nakti negulējām, stāvēt par Dievu runājām. Un nākošā dienā bija, turpinājās viss tas pats, bija iemīlējušies Jēzu, tad bija tā draudze, un tur bija tas mācītais karvalēnis, un es atkal devos uz to draudzi. Un atkal tas pats Dievu pieskarnis, un atkal tas svaidījums. Un atkal viss tur uz grīdu, tur zemē vārtījās, es domāju, tā, ja paskatās, tad domā, zini, tas tāds, ja kāds netina cilvēks, nekad to nav piedzīvojis, un liekas, tur ķēmošanās kaut kādā liekas, bet tas bija reāli tā. Un tur tā, kā bija tā dziedātāji, nu, Baškevicam tas jau kādā. Gulbe, Jolanta Gulbe, tā, tā arī guļ uz grīdu man blakām, tā gulbe, es viņas, nu, nezinu, es tik par televizoru biju redzējis, skatos tā gulbe. Tā dziedātāja man blakām, kas māca to dziedāšanu, tas no televīzijas, kas... vai kā mēs tur bijām ļoti, un tais nedēļa arī staigā un lidoja, un, svētais gars tā mainīja man dzīvi, un tā, vai tik laimīgs es biju, un, nu, es saprotu, ka tas nav pats galvenais, bet tas ļoti maina tev sirdi, un maina tev dzīvi, un tev mīlestība ar cilvēkiem nonāk, un, tā mēs zinām, ka svētais gars šobrīd šeit ir uz zemes, un ka tēvs ir debesīs. Un dēls ir debesīs, un viņš aizgāja tur, un mēs līdz šeit, šim brīdim mēs svinām augšām celšanos, jo Bībele saka, Jēzus sēž tēvam pie labās rokas, Bībele saka. Mums ir jāsaprot, ka gan tēvs, gan dēls tagad ir debesīs, bet trešā persona svētais gars šobrīd šeit ir uz zemes. Un tas ir svētais gars, kas šeit visu to dara, maina cilvēku dzīvi. Tas ir viņš.
Mums ir ļoti svarīgi šīs attiecības ar Svēto Garu. Tas ir katra kristieša dzīve ļoti svarīgi. Mums šeit nonāk līdz tādai pilnībai, lai mums katru dienu būtu attiecības ar Svēto Garu. Zini kāds, man ir attiecības ar Svēto Garu. Es visu laiku ar viņu staigāju. Man ir zini kā tāda apziņa, ka viņš ir manī. Un es, kur es eju, es visu laiku saju, es saprotu, ka es esmu Svēto Garu. Es eju veikalā, es stāvu rindā. Es visu laiku ar viņu tā iekšēji runāju. Viņš man pasaka dažādas lietas. Es eju staigāties ar suni, es ar viņu runājos. Es mizo kartupēs, es ar viņu runājos. Man visu laiku es tādu. Es zinu, ka cilvēki nodala kaut kādu laiku, zinu, priekš lūkšanas, tas arī labi, bet man tā nē, es visu laiku, nu, man ir savādāk, es visu laiku sajūtu, ka man ir Svētais Gars, un es ar viņu dzīvoju kopā, un viņš man visu laiku vada. Arī lūkšanas mēs ar sievas tur lūdzam, un tā, un, bet man tā ir. Citam ir tur atdalīt laiku, bet man ir visi laiki ar viņas. Kā ceļos no rītas, pēc labrīt Svētais Gars, un eju gulēt, atkal pasaka viņam kaut kāds vārds, sarunājos ar viņu, kā ir persona, ka viņš ir reāls un Jo mums ir svarīgi ikdienas būt šīs attiecības ar Svēto Garu. Tas ir katra kristieša dzīve ļoti svarīgi. Jo bez Svētā Gara, ziniet, ka bez Svētā Gara ir pilnīgi reliģioza dzīve. Ziniet, ka, kāpēc ir reliģioza draudz un reliģija tāda pats par sevi. Tas ir tāpēc, ka nav Svētā Gara spēks. Nav Nezinu, Svēto Garu nepazīst kā personu. Un dzīvot cilvēku gribētu paši ar saviem spēkiem visu ko darīt, saprot? Kristieši grib darīt visu ko arī ar kristieši, paši ar saviem spēkiem. Bet tas ir bez Dieva spēka, dzīve bez Dieva spēka. Bet Pāvils mums saka, un mana runa, viņš tā saka, un mana runa un mana sludināšana nenotika pārliecinošos gudrības vārdos, bet gara un spēka izpausmē. Jo viņš teica, lai jūsu ticība nebūtu pamatota cilvēku gudrībā, bet Dieva spēkā. Pāvils mums saka, mums nav ticība jābalstas uz mūsu gudrībām kaut kādām tad baigām. Mēs tad baigi skaisti runāsim, tu domā, ka tev tad iznāks priekšā ļoti skaisti runās, ka tev tur nezin kāds tur būs. Mums vajag tādas attiecības ar Dievu, lai mums būtu spēks mūsu runai, lai tas aizskat cilvēku sirdis. Lai cilvēki mainās, viņi zin kā, ir viens, es klausies mācītāji, ja? Kad es biju Ukrainā tur uz to koledžā, viens mācītājs to pašu saka, runā vien to pašu tekstu, ja? Nu, tukšs skaņa, tukšs vārds. A cits mācītājs, to pašu vārds, to pilnīgi tev aizskars ir, pilnīgi citādā. Tos pašu vārds, viņam ir svaidības, viņam ir spēk, viņam varo. Tas Benijs Hins runā, zin, kas ir īstenībā, viņš runā ļoti vienkārši. Viņš visu to cilvēku zin, ko viņš runā. Bet viņam tam tekstam ir tāds svaidījums. Viņa tie vārdi uzrunā tev sirdi. Cits tos pašus vārdus saka, viņš jau to gudrāk runā nekā tas Benijs Hins, bet viņam nav tas svaidījums. Tas ir, tā ir, tas atkarīgs, to dod Dievs. Mēs paši to nevaram dabūt, bet tas ir Kā lai mēs aktivizējam to svaidījumu, zini, svarīgi, viņš jau ir mums svētais gars visiem, bet kā lai mēs viņu aktivizējam, mums vajag, lai viņš darbojas, viņš jau ir iekšā, bet svētais zini, gars gaida, kā mēs rīkos, un viņš darbojas, mums viņš jāaktivizē svētais gars. Vienā veids, kā aktivizē, tā ir mīlestība, zini, ka tu mīli, tad arī aktivizē, otrs veids, ka tu sludini, aktivizē svētais. Benijs Hins teica tā. Es klausies, ko viņš stāstīja, tas viņš ļoti slavens, man ir šeit ietekmē. Viņš stāstīja tā, ka viņš uzkāpa uz skatuves, jau uzkāpa šeit sludināt. Viņam ir pa viņu nāk svaidījums, viņš cilvēki tiek dziedināt cilvēki, viņš runā Dievs ar viņu runā. Viņš noiet no skatuves svaidījums aiziet, viņam ir tāds, viņam ir svētais gars visu laiku, bet tas svaidījums, kas tikai tad, kad viņš sludina, ir tāds, kas uznāk uz viņu svaidījums, kas viņu liet, viņš nokāp no skatuves, viņam viss. Beidzās tas svētri, viņam aiziet svētri, viņš parasts cilvēks, kā mēs visi dzīvojam. Uziet uz skatuves, atkal viņam svētais gars nāk par viņu, viņš gaida, viņš tur gaida, dzied, viņš pats arī dzied, tur dziesmas svētam garam, un viņš ļoti skaists balss viņam nekas. Un Dievs viņu ļoti lieto. Tātad, mēs zinām, kad ir trīs vienība. Kristietība, mēs zinām visi katrs, kad ir trīs vienība. Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Un katrs atsevišķi ir cita persona. Viņi ir viens Dievs, bet katrs ir savu cita persona.
Tas ir grūti saprast, zin, varas izmēģināt, kā, bet tas mums nav jāsaprot. Ja Bībele to saka, tad tā ir, zin, ka grūti to saprast. Es, nu, jo, zin, jo bija Mateja evaņģēlijā 28.19 rakstīts, Jēzus pavēlē Kristīt tēva, dēva un svētā gara vārdā. Tātad tas ir, mēs tur redzam, ka ir trīsvienība. Man bija strīds ar vienu kaut kā draudz, amerikāņu draudz, tad ir, viņi neatzīst trīsvienību, to svēto. Viņi neatzīst. Viņiem ir tikai Jēzus. Viņiem vairāk nav ne svētais gars, ne tā, viņiem tikai Jēzus. Viss Jēzus, Jēzus. Kristi Jēzus vārdā. Mēs bijām ūdens kristības. Es teicu, viņi teica, ka ja tu esi tricīgi kristīts tēvu, dēlu un svētā gara vārdā, tas nav pareizi. Tur Bībelē kļūda. Viņi saka, jātici, jākristi Jēzus vārdā. Es teicu, nu labi, ja tu gribi, tu vari kristīt. Es tā teicu, ja kādam ir šaus, var kristīties tēvu, dēlu un svētā gara vārdā, man pasaka Jēzus vārdā, lai būtu miers. Ne? Lai cilvēki, viņi nu, šausmīgi noliedz, nu trīsveni, viņi nu, tā, bet nu, es viņiem vairs nestrīdos. Tāpēc, nu, viņi tādi no amerikāņi atbraukuši kaut kādu amerikāņu, tur pie botānisko dārs, viņiem tādi maz draudzi, tur kad, nu, un tā viņi tur, bet nu, ja viņiem tā ir, es viņiem nestrīdos, es tur ne, vairāk, es biju aizgājis, es domāju, ka, nu tā, gribēju tur draudzēties ar viņiem, viņi bija uz mūsu mājas grupiņu, es tā nebūtu zinājis, viņi bija atnākuši uz mūsu mājas grupiņu, un mums bija mājas grupiņa. Mēs, lai sadraudzētos, mēs to mājas grupiņu vadījām arī tur otrā pusē, Rīgā, otrā pusē, Daugavē. Kurā vietā ir tas bija? Zolitūde. Zolitūde, nē. Zolitūde, nē. Imāna tā kaut kur. Mēs vadījām mājas grupiņu. Un tur brauca amerikāņi kaut kur uzredās. Nu, tie, mēs kaut kā draugos uzaicinājām vienu sievieti, un tā tenī grupā spēlēja uz klavierē, tenī amerikāņu grupā. Viņa atnāca mums uz mājas grupiņu. Mēs no sākuma ļoti priecīgi bijām, visi tā draudzējāmies, visi bija forši mājas grupiņas, un tā viņi sāk jocīgi kaut kā runāt, kaut kā visādas šitās lietas. Miers ar Dievs ar viņiem, nu, bet sapratroju galvu tur cilvēkiem, un es nezinu, nu, lai ir kā, ir tā, redz, ka. Bet mēs zinām, ka Dievs ir trīsvienīgs, un ka svētais gars ir, es tam tic, ka, un es saprotu, ka svētais gars ir Dieva trešā persona. Kā jūs domājat, piemēram, kā tev bija vārds, kā tev bija? Dāc, kā tu domājat? Ja tu tagad, ja tu dzīvo, tu, ja tu stādies priekšēs, tas man tās patīk, tas, es vienreiz to stāstīju, bet tur nedzirdēju to. Kā tu domā, ja tu dzīvo pirms 2000 gadiem, un kad Jēzus dzīvo šeit virs zemes miesa, un kad viņš dzīvo, ja tu tad dzīvo, un tu redzētu viņu, Jēzus redzētu, un viņš tev pieskārtos, Jēzus, Jēzus tev pieskārtos. Un tev dziedināt no kaut kādas slimības, vai tu ticēt viņam, vai tu tikt izmainīt. Padomā, nē, padomā, tu tikt izmainīt, ja es tev pieskārtos tev dziedināt, nu, tu padomā, nē. Nākošam es paprašīšu. Un kad mācītājs staigāja reizi, redzēja dažādas brīnumus pareizi, Mārķina klausa, viņi redzēja dažādas brīnumus, un kāpēc viņi tie mācikli novērsās no Jēzus? Jūs esat padomājuši. Kāpēc viņi māciklis Pēteris, kā Pēterim tur bija? Gailis vienreiz nodziedāja, trīs reizes viņš aizliedz. Kad viņš reiz bija nodziedāja Gailis, viņš trīs... Jēzus tad teica, kāpēc viņš aizliedz Jēzus? Kāpēc Jūda nodev Jēzus? Mārķina padomā, kāpēc Jūda nodev Jēzus? Kāpēc, ja viņi bija kopā ar Jēzus, viņi taču bija visu dzīvi kopā, kāpēc viņš varēja nodot Jēzus? Taču cilvēki mainās, nu, vajadzētu. Kāpēc viņi padomā, māti? Ā, un tālāk, kam vēl var uzprasīt? Krister? Tev? Labi. Kāpēc, kad Jēzus sita krustā, ja? Viņš palika bija trīs dienas kapā, ja? Un augšām cēlās. Un parādījās, mēs, kā zinām, Marijai Magdalēnai. Un pēc tam arī citiem mācekļiem. Viņa, kāpēc, kad viņi redzēja Jēzus, kāpēc viņi nespēja noticēt Jēzum? Kāpēc? Ko? Bet padomā, ja? Nu, es jums pateikšu atbildi. Zin, Mātiņ, zini atbildi? Nezinu. Tu zini atbildi, nezinu? Es ticētu un uzmanītos, tāpēc, ka, piemēram, ja es esmu slīva un es... Nu, tev iesdziedinā. Iesdziedinā, tad es redzu. Bet mācīgi visi redzēja, ka Jēzus, un ka viņi krustā visu aizmūk. Nodevīgi. Ko nodevīgi? Nē, zini, kāpēc tas ir? Bez svētā gara mūsu dzīves nemainās. Saprot, bez svētā gara.
Bez svētkā gara mēs nevaram pazīt Jēzu. Svētais gars vēl nebija nācis, saprotiet? Jo, zinat tālāk, kad bija rakstīts, kad Jēzus piecēlās no kapa, viņš aizgāja pie mācekļiem, iegāja pie viņiem iekšā caur sienām, kā viņš tur viņa gars iegāja. Un viņš teica, miers ar jums, kā tēvs man ir sūtījis, tā es jūs sūtu. Un to sacīs viņš dvesa un sacīja viņiem saviem mācekļiem, ņemiet svēto garu. Viņš pirmā reize mācekļiem saviem deva svēto garu, kad viņš bija piecēlies no kapa. Tur ir rakstuvieta tāda, redziet? Jāņa evaņģēlijā 20:22 rakstīt, ņemiet svēto garu. Un tad tie mācekļi piedzīt no augšības. Un tad viņi vairs nenodeva Jēzu. Tikai bez svētā gara nepazīt var Jēzu. Svētais gars mums atklāja Jēzu. Svētais gara atklāja mums Bībeli. Svētā gara klātbūtnē neviens nemūks. Tu mūkti tagad, ja tev svētais gars. Tu nemūkti. Tu būtu tā Dievu, es domāju, kam ir svētais gars, kas piedzīt no augšības. Viņš nemūkta vairs. Tas nozīmē, ka viņi garīgi neredz, jā. Ne, viņi ar Jēzu bija kopā, 4-4 gadus kopā visi tiem mācīgi. Un apskaties, Jūda nodeva, pareizi nodeva. Viņš bija kopā, Jēzus viņam nevajadzēja nodeva. Bet ja viņš būtu piedzīvis no augšanas, viņam būtu svētais gars, viņš nebūtu nodevis Jēzus. Pēters aizliedz Jēzus. A pēc tam, ka viņam deva svēto garu, ne, Pēters kļūpa mācītāju, viņam draudz viņš atvera. Mācītājs bija un visi tie tur sludināja visu. Vasaras svēka dienā, kad nonāca svētais gars, viss tur mainījās cilvēks dzīves, bez svētā gan nekā. Jo Jēzus arī, kad Jēzus, atcerieties, ka viņš, ka Jēzu Jānis kristī viņu. Pareizi, ka Jēzu nu Jānis kristī ūdenī. Kas par viņu nonāca svētais gars par Jēzu? Jēzus sāk kalpot tikai tad, kad, viņš pats Jēzus sāk kalpot tikai tad, kad viņu, kā balodas viņam nolaidās svētais gars viņu aizved tuksnesī. Un tad viņš sāk kalpot tikai, viņš pirms tam dzīvojas šeit ar zemes, viņš nekalpoja. Tikai, kad mēs bez svēto gara nekčīvo. Kamēr tu neesi atzīmes no divu gara, es ar tos bērns mācīt, cik grib, rāt viņus, cik grib. Var viņi neklausīs man, kamēr nebūs, viņi nemainīsies, kamēr nebūs par viņiem svētais gars, kamēr viņi nepiedzīvs no augšanas. Mārtiņa, ne? Kad viņš piedzīvs no augšanas, tad izmainīsies visa dzīve. Man jau arī tā bija. Es nemainīju dzīvi, kamēr nepiedzīvs no augšanas. Kamēr piedzīvs no augšanas pilnīgi. Kā nonāca svētais gars, es nokritu tur uz grīdes, kad nāca asaras, lai veselu nedēļu skaidi visiem stāsti par Jēzu. Man neviens ne... Vai, es uz divkalpojumiem skrēju, ne... Man nebūt... Es, lai nebūtu kādā divkalpojumā, ne... Visos es biju. Nu, tāpēc man bija viss aizdegos ļoti, nu, svētais gars. Un svētais gars šodien mums tiek dot savu jaunu piedzimšanu. Tad, kad mēs pieņemam Jēzu par savu glābēju, tad mums iemājas svētais gars. Un tā Bībelē man patīk šī rakstīta. Un tad visiem Kristus sekotājiem tiek dots svētais gars. Un tad ir rakstīts, bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums. Un būsiet mani liecinieki kā Jeruzalemē, tā visā Jūdejā un Samārijā līdz pasaules pašam galam. Dievs mums ir izglābis, saprotiet, izglābis un devis mums spēku. Devis spēku, lai mēs kļūtu par Kristus lieciniekiem. Viņš tāpat nedod. Ziniet, ka Dievs tāpat nedod svaidiem un spēku, lai mēs liecinām. Un, jo, tur rakstīja, mēs lūdzam un svētais gars mums dod spēku, lai mēs kļūtu par lieciniekiem. Vispirms Jeruzalemē, Jeruzalemē vispirms. To mēs varam salīdzināt, piemēram, Rīgā. Jeruzalemē Rīgam. Jūdejā, tas būs visā Latvijā, šodien mēs varam attiecināt Samārijā, Eiropas Savienības valstīs, lai mēs attiecināt, un līdz pasaules pašam galam, tas būs visā pārējā pasaulē, lai mēs... Tātad, svētais gars tiek dots dažādu apsvērumu dēļ, arī lai liecināt, arī lai mēs, nu, bet pārsvarāt viņš tiek dots, kad liecināt. Kad tu liecini, man bija tā, es pasēdzu vienu gadījumu, es biju, tā ātri izstāstīšu, es biju arī, dievkalpojums bija pirmais reizes dievkalpojums, kad tas mācītais Jensīts, kas sludināja, es biju atbraucis pasaules tirdzniecības centrā. Tas bija tikko viņam tā draudzes ir sākās. Es vēl neko daudz par Dievu nezināju, es biju atbraucis uz to dievkalpojumu, tāpēc, ka man Dievs dziedināja to sirds aritmiju, ko esmu stāstījis, es jau neizstāstīju, ka man vēl dziedināja Dievs. Ka es nokritu ne svētā gara spēkā, man arī no to sirds aritmiju Dievs dziedināja. Man vairs viņa nav. No tā brīdes es pēc tam atšupnījos,
pagājuši mēnesis, kad man sirds strādā tā kā pulkstenis. Pilnīgi vecsāli dziedināja. Tādī brīdī, kad es nokritu uz to grīdu, ka piedzīvoju, es pilnīgi aizmirsu, pēc tam es pēc mēnesis skatās, Jā, bet man sirds arī vesela, es biju atšķinies, viņu vairs nekopējās. Un tā līdz šai dienā ir kā pulkstenis, var skriet, var darīt brīnums. Bet es gribēju izstāstīt tādu gadījumu, nu, kad tad ir pasaules tirdzības centrā pirmā reize bija Dievkalpojums, un es daudz arī par Dievu nezinu. Es pašā sākumā kā gadījumu bija tikai Dievu, un es braucu no Dievkalpojuma mājas, un viena sieviete no tālsiem kristiem, nu, ar stāžu kristiem. Un viņa man apsiežas blakām un stāsta visu ko par Dievu. Man ziniet, kas man, es nezinu, man svaidījums kaut kāds atkal svētais garš. Es viņai sāku tās bībeles panstu dzite. Un tie gudri runā un stāsta viņai. Es no kuries tāds gudrinieks, es vajag izkaut vērā no autobusa. Nu? Bet es pēc tam tagad sapratu, tas bija svētais garš, kas ar manīm runā. Es pats nemaz to, es pēc tam izkāpu, es domāju, kur es tā šodien. Tie gudri, es to nekad nezinu. Es nekad tāds nezināju šitās visas lietas. Pēc tam es sapratu, ka tas bija svētais garš, kas caur manību runāja. Pats nezinu, pats nemaz, ar tādu sievieti, kas jau tur 10 gadu ar Dievu, viņa man klausījās un viņa pat brīnījās, ko es visu ko zinu. Bet es īstenībā neko pats nezināju. Tas bija svētais garš, kas caur manību runāja. Tātad, kad mēs liecinām, ka mēs stāstam, svētais garš nāk palīgā. Un viņš dod mums savu svaidījumu spēku. Tas svaidījums, tas ir spēks. Tas ir spēks. Jo mēs atceramies, kas ir rakstīts. Kad vasaras svēka diena bija atnākus, visi bija sapulcējušies vienā vietā, un piepeši no debesīm nāca rūkoņa, it kā stipras vējuši pūstu, un piepildīja visu namu, kur tie sēdēja, un viņiem parādījās it kā uguns mēles, kas sadalījās un nolaidās uz ikvienu no tiem, un visi tika piepildīti ar svēto garu, un sāka runāt citās mēlēs, kā tas gars deva viņiem runāt. Nu, viņi sāka runāt mēlēs. Kad mēs piepildāmies ar svēto garu, pienāk brīdis, ka mēs saņemam svētā gara kristības. Jums ir visiem svētā gara kristības. Tas ir, kad sāk runāt citās valodās. Tā ir Bībele rakstīts, un tas ir reāli. Un viņi sāk runāt citās mēlēs, kā gars tiem deva izrunāt. Man tas notika vispār negaidot. Man tur cilvēki lūdz par tām kristībām, nevis ūdens kristībām, bet tām svētā gara kristībām. Un viss tur sastājās, viņi ir atbraucis no Amerikas viens sludinātais, es atceros, un lūdzu, un cik saņem man nekā, man nekas tur nesanāja, man nekā, es tur runāju kaut ko, pats mēģina nekas nesanāja. Es pilnīgi bēdīgs biju, un tie cik saņem tur visādi tur. Es biju dusmīgs, nu, ka man neizdodas tā nekas. Un ilgi pagāju, un es pēkšņi vienā dienā stāvu slavēšanā, un pats sāku runāt mēli. Man slavēšanas laikā nonāca svētais gars, un es sāku runāt mēli. Man neviens ne rokas nevienlik klāt, a citam ir dažādi, citu, a tu pats neko nevar izdarīt. Man tā bija. Tāpēc dažādi. Manai sievai, ja klājīgai, ja kā bija mājas grupiņa. Mājas grupiņa bija, Krista pasaulē bija draudzēmies tad, un bija mājas grupiņa, un tad vadītāja bija, nu, Luīze un Dacī, tāds vadītājs. Mājas grupiņā Luīze bija vadītāja, bet tur bija vairākas tās meitenes, un viņas lūdz par aigu. Uzlika roku un nāieks saņem svētā gara kristību. Lūks, uzlika uz galva roku, lūdzu un saņēma. Dažādi, citiem tādi, citiem tā. Un viņa, bet viņi ļoti gribēja to. Viņi teica, jā, grib, lai kaut ko dabūtu cilvēkam, jā, grib. Ja tu ļoti grib, tad jā. Kāpēc svētais gars ir svarīgs? Kāpēc? Kāpēc? Tāpēc, ka viņš mums atklāja Jēzus, saprotiet, svētais gars mums atklāja Jēzus. Es nepazīstu Mūzu. Es nemīlu, kāpēc es nemīlu Mūzu, es nemīlu viņu, bet es pazīstu Jēzus, es nepazīstu īstenībā ne Eliju, ne Pāvilu, tā īstenībā nepazīstu, bet svētais gars mums atklāja, ko Jēzus, mēs mīlam Jēzus. Es zinu par Pāvilu, es zinu par Eliju, es zinu par Mūzu, mēs lasām Bībeli, ja? Bet mums jau nav, man nav mīlestība uz viņiem, bet uz Jēzus man ir, jo svētais gars atklāja mums Jēzus. Mēs zinām par Pāvilu, par Mūzu, par Eliju, par Ezi, bet mīlestība mums ir tāda sirdī pret Jēzu. Tāpēc, ka svētais gars mums atklāja Jēzu. Un ziniet, ka svētā Jēzus ir, kad svētais gars tev atklāja Jēzus, Jēzus ir reālāks, kā tavs sieva tad. Par tavs sieva pat reālāks. Jo Jēzus caur svēto garu dzīvo tavā sirdī, saproti?
piemēram, kad sieva aiziet uz veikalu, ja, aiziet uz veikalu, viņa nav kopā ar tevi, pareizi. Bet Jēzus ar svēto garu visu laiku ir kopā ar tevi. Sieva aiziet uz veikalu, viņa nav. Viņš ir pat reālāks nekā tava sieva. Es domāju, jā, sieva aiziet uz veikalu, viņa man nav klāta. Es varu pa telefoniem pazvanīt, parunāt. Ar svētais gars visu laiku man ir klāta. Viņš ir tik reāls. Svētais gars parāda mums Jēzu reāli. Ziniet, kā Jēzus bija šeit uz zemes, viņš bija ierobežots, pareizi, ierobežots. Ja tagad būtu Jēzus uz zemes, nebūtu baigi forši maz. Vienamās, viņš būtu tagad kaut kādā Jeruzalemē, tur dzīvot, un lai mēs tiktu pie Jēzus, man būtu jāstāv garās rindās, jābrauc tur ar ļudmašanu uz Jeruzalemē, un jāstāv, lai mēs tiktu pie Jēzus. Viņš bija vienā vietā, kur viņš bija, tur viņš bija. Bet svētais gars, kā mēs zinām, tas ir Jēzus bez ierobežojumiem. Viņš ir visur. Svētais gars ir Amerikā. Ziniet, ka viņš šeit, tad viņš priek vēst arī, ja tur sludina. Viņš arī ir Dieva upē. Viņš visur ir svētais gars. Visās trīs draudzēs. Visās. Kur sludina Amerikā, viņš vienlaicīgi. Visur vienlaicīgi. Un darbojas tur dziedina cilvēku. Svētais gars. Viņš dara Jēzu tik reāli. Viņš dara Jēzu reālāk par tavu slimību. Un kad Jēzus kļūst reālāks par tavu slimību, ziniet, tad tu tie dziedināts, aigā. Tu tapsi dziedināti tad, kad Jēzus Kristus reālāks par tavu slimību. Jēzus vārds dziedina. Kur ir svētais gars, tur ir Jēzus. Jūs zināt, kāpēc musulmaņiem ne budistiem nav Dieva gars? Viņiem nav. Tāpēc, ka, vai te jūs esat dzirdējuši, ka Muhameds, piemēram, dzīvotu kādu musulmaņu sirdī? Neesat dzirdējuši pareizi. Vai Buda dzīvot budistu sirdī? Viņš tur nedzīvo. Kāpēc viņi tur nedzīvo? Tāpēc, ka zin, kāpēc viņi tur nedzīvo? Tāpēc, ka Muhameds ir miris. Un Buda ir miris. Bet Jēzus ir dzīvs. Un viņš dzīvo katru mūsu sirdī. Viņi tie dievi, visi tie miruši. Viņi tie, es pat, nu, viņi miruši. Viņi nav augšām celši, bet Jēzus ir dzīvs, viņš ir augšām celis. Un viņš dzīvo katru ticīgu cilvēku sirdī. Ziniet, kāpēc daudz draudzes ir bez spēka? Es jau nezinu, ka mums vēl, mēs tikko tikai sākums. Bet mums arī būs viss tas spēks, un viss būs ļoti labi. Mēs slunāsim par svēto garu, un kā par personu svētais gars te darbosies, un viss būs labi. Bet daudz draudzes ir bez spēka, jo viņi nepazīst Jēzus Kristu kā personu. Personu. Te vienmēr jāatceru, ka Jēzus Kristus ir persona, ka svētais gars ir persona. Jo Jēzus mums saka, es lūkšu tēvu, un viņš jums dos citu aizstāvu, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Patiesības gars, tas ir patiesības gars, svētais gars, ko pasauli nevar dabūt. Tāpēc, ka viņa to neredz un to nepazīst, bet jūs to pazīstat. Jo viņš ir patstāvīgi pie jums un mājo jūsos. Viņš ir patstāvīgi pie jums, to saka Jēzus. Jēzus tā saka, tā arī, viņš ir pie jums un mājo jūs. Svētais gars ir reālāks nekā Jēzus, kas ir debesīs. Nekā debes tēvs. Viņš ir reālāks šobrīd mums. Mēs zinām, ka cilvēks ir radīts pēc Dieva tēva līdzības, pareizi. Mēs esam radīti pēc Dieva tēva. Lasiet Bībelē pašā sākumā. Pēc Dieva tēva. Un cilvēks tāpat kā Dievs ir trīsdaļīgs. Viņam ir miesa, vēsele un gars. Un mēs zinām, ka miesa ir mūsu ķermeņa tikai ārējais apvalks. Ārējais apvalks ir miesa. Bet vēsele ir mūsu prāts, griba, jūtas, emocijas. Bet ziniet, kas ir gars? Gars, es esmu pats. Es esmu gars. Andris Meijers, es esmu gars. Šitā ir mans, mana, tas ir mājoklis, kur es dzīvoju. Dvēsa, tas ir prāts, jūtas, griba man, bet gars, tas esmu es Andris Meijers. Mēs esam garīgi būtnes. Dievs mūs radīs. Mēs neesam dzīvnieki, Darvins sajauca. Mēs neesam pētiķi. Pētiķiem nav gars. Gribat ticēt, ka pētiķiem nav gars. Aiziet uz zoologisko dārzu.
paskatieties. Viņiem ir, mēs neesam no pērtiķi, tāpēc, ka cilvēks radīts pēc Dieva tēlu līdzības, viņam ir viši trīsdaļīgs. Miesa, dvēsa un gars. Ja jūs atsakāties, ka cilvēkam ir garsta, jūs esat dzīvnieki. Ja jūs ticat Darvinam, es agrāk ticēju Darvinam, nu, ka es gāju skolā, man mācīju, es ticēju ļoti viņam, bet es pēc tam, kā piedzīvoju svēto garu, es zinu, ka ir Dievs svētais gars, kad ir. Kā var zināt, ka tas vispār ir, kad, kā jūs domājat, kā jūs varat zināt, kad ir, ka šī garīgā pasaule reālā, piemēram, kā jūs domājat, kā jūs? Es, piemēram, zinu, kā to uzzināju un ritīgi pārbaudīju, ka garīgā pasaule reālā. No šitiem te visiem lāstiem, kas nāk par cilvēci. Zini, kas bija? Maniem tantiņi uzlika lāstu dzīvē. Un es ritīgi, viņi man nolādēja. Un es ritīgi, man neveicās dzīvē. Viss nelaimes. Un arī sētā, kur tā tantiņa dzīvoja, visi cilvēki apmir viens pēc otra. Es nesaprotu, visi jauni cilvēki mirst, bet tā tantiņa burvi izrādījās. Viņi arī tagad ir beigt, un es neteikšu neko slikt. Un viņa nolādē, viņa ir tāda spēles tikai ragans. Ir mūsdienas, tu zini, kā cilvēks var nolādēt? Vārdēm ir spēks. Bet Jēzus Kristus, ja tev ir Jēzus Kristus svētais gars, viņš tev pasargās, bet bez Dieva tu var tik nolādēts. Nolādēt. Un lāst reāli. Un garīgā pasaule reāli. Ir fiziskā pasaule un garīgā. Un kad viss, kas atspilguļējās garīgi, kas notiek garīgā pasaulē, pēc tam atspilguļējās fiziskā pasaulē. Viss materializējās. Ziniet, ka viss, kas notiek garīgā pasaulē, tas arī, jo zini, vai ietekmē par dzīvi ir, ja par tavu dzīvi ir lāsti vai svētības. Ja par tavu dzīvi, piemēram, lāsti, tev nekas neveiksies. Tu darīsi, ko tu gribi, tev viss, nekas tev, tu slim un vispār nekas tev ne. A, kam ir svētības, viņam viss izdodas. Jo. Nav ievērojuši, ka citiem cilvēkiem viss sanāk, viss izdodas, un citiem, nu, nekā, bet, tā ir garīgā pasaule, tas ir, tāpēc ir senču lāsti, mums var mācīt senču lāsti, ir uzlikti lāsti un dzīves laikā imantot lāsti. Ir lāsti, kas nāk no paudžu paudzēm, tu pat nezini, ko tev vecāki tur sadarījuši tur savā dzīvē. Un tev te seko tavai, tēvs nomir 40 gados, māte nomir 40 gados, skaties, tavs kaut kāds vecākais brālis nomirs, tev ejas 40 gados, nav dzirdējuši tādu. Un nāk tev tie 40 gadi un tu jau drebi. Tev var to līties, jau būs kā beigas. Arī tas, un tā paša slimība. Visiem ir viena slimība, nav dzirdējuši tāds gadījums. Tas ir lāsts par paudzes, gēnos paudžu paudzes lāsts. Un to salauž Jēzus vārdā. Cilvēkam, es zinu, kam tā ir, viņš aizbrauc uz Dievkalpojumu, pieņem Jēzu un uzžēlo visu grēku. Un viss par viņu zinu salauž lāsts, un cilvēks vairs neslimo ar to. Un viņš tiek dziedināts, un viss tas cilvēka, tas ģints, tas koks, tiek saglābts. Bet ja nezin, cilvēki mirst un vienā vecumā 40 gados. Dievs ir paredzējis, lai mēs dzīvojam 70, 80 gadus, 90. Šī nav paredzējis, lai mēs... Tā ir lāsts pats. Un tas es saprotu, ka ir reāli tā garīgā pasaule. Es pats to zinu. Jo viens tāds gadījums viņš bija. Tas ir tik reāli. Vienai sievietē bija trīs bērni. Tur stendēs dzīvot. Un iedomājies, un tas puika dienai armijā. Un kaut kas tur notika. Sprādziens vai... Nē, viņš gāja peldēties kaut kādā, aizgāja kaut kādā atpulks laikā peldēties un noslīp, sarāva kaut kāds krampa noslīp. Vēl viens tur bērns, es to neatceros, kas ar to notika, arī viens aizgāja kaut kā bojā, un meitenīt, palika viena meitenīt mammai. Tas bija kaut kāds daži mēneši laikā tas viss bija. Un meitenīt, viņa, tad laikā bija vējuši ļoti liels par akti bijis. Nu, kaut kādā 70. Gados tas bija, es atceros. Un vētra bija. Latvijā bija ļoti liela vētra un nogāzās tas elektrības stabs, zin? Un iedomājies, visi bērni aiziet garām tam elektrības stabam un tam meitenīt iet un aizcerās, kā un nosit elektrībiņas no rīta, ejot uz skolu. Un iedomājies, māca sajūt prātā un aiziet, nu, ko tad trīs bērni visus vienu gadu laikā aiziet. Redziet, tas ir lāsts, to acīm redzat, ka, jo visiem cilvēkiem normāli, visi dzīvo, vienjā ir viss, gadu laikā visi bērni aiziet bojā un pats sev prāt, vai tas nebūs lāsts, nu, ja tas tā nav paredzēts, tā es saprotu, ka tas viss ir reāli, bet svētais gars mums dots, lai mēs visu šo, lai mūsu dzīves izmainītu, lai mēs, kad mēs atzīmstam no Dieva gara, mūsu dzīves pilnīgi izmainās. Es arī biju narkomāns pēdējais, man nebija pat zobu mutē. Mēs pat nebija, man, ja jūs man redzēt 7 gadu atpakaļ, jūs pat man tūmā nenāk. Man īstenībā neviens zobs vajag man te salikt zobs, te visi ielikt. Nebija izpujuši visi. Zināt, man bija sērs.
Visi narkotikas, es 15 gadu lietoju narkotikas, man vispār nebija nekā. Es tev jums nepārstu, man aknas bija beigtas, man aizgāja pie ārsta, man teica ārsts, kā vispār tu vēl esi dzīvs? Man bija viss tas aknas sēs narkotikā. Viņi man, es noņēmu analīzes, viņi skatās tur, vai, es gāju tur, viņi domāja, kur tu vēl dzīvs? Un visi man draugi apmirka, kas man bija te narkomāni. Es jau nevienu vairs dzīvs, viens vēl Liepājā esot dzīvs. Es kaut kur dzirdētu, kur tāds pazīstams narkomāns. Pārī visi beigt. Viņi ilgāk nedzīvo pa 50, 40 gadiem narkomāni. Es vēl šoprāt, man es visu, man Dievs dziedinā. Un es, kad nācu pie Dieva, viņš man izmaiņa. Atbrīvoja no visām narkotikām, visām atkarībām, dziedināja man slimo sirdi, dziedināja man aknas. Aknas man tagad vesels tikai mazām bērnam. Viņi baigi skatās, kur tev agrāk bija sabojās ar aknas, tad vesels. Kā tas var būt? Ko vēl fantastika? Zobi, man tos ilika. Tas tā zobs ir, bet, nu, Aigi teica, jāliek zobi, es ar Aigi iepazīju zobi, ne, tā man bija, atlačā nebija zobi, augšā bija, ielik jau bija, un viņš saka, jāliek tev fiks zobi, Aigi, man sievi, viņš saka, jāliek tas zobi, tā bija, un tā mēs zinām, ka visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Kad mēs piedzimst no augšanas, mūsos iemājo svētais gars, un viņš vada mūsu dzīves. Lauriņ, zini, tagad, kad tu esi piedzimst, viss. Tagad Dieva gars tev vada. Bībele rakstīts romiešiem 8.14, jo visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Un šī ļoti labā rakstvieta arī Jēzus, ko pirmais spredīts, kas viņam bija. Zini, Jēzus pirmais spredīts, viņš lasīja to rakstvietu. Nu, tur bišķiņ Lūks evaņģelijā viņš savādāk uzrakstīt, bet, nu, Jesejas 61.1 ir teicis, Dieva tā kunga gars ir pār mani, jo tas kungs man ir svaidījis sludināt nelaimīgiem prieka vēsti, mani sūtījis dziedināt sagraustas sirdis, pasludināt apcietinātiem atsvabināšanu un saistītiem pilnīgu brīvību. Aigā šī rakstiet tā pati. Mēs bijām raudzītē vienam, mums negāja kaut kā, mums tur kaut kā negāja pārāk labi, mēs kaut kā bijām, varbūt nepaklausīgi kaut kā, es nezinu, mēs tā, nu, ierobežot bijām, nu, mēs bijām kaut kā sasaistīti, un mēs bijām pēc vainas apziņas, mums bija pēc divkalpojumiem, un slikti mums bija jūtāvis, un mēs ar Aiks aizgājām uz labo vēsti, tur bija atbraucis tas Madabuko tāds, un viņš šito rakstvietu, kad nolasīja šito rakstvietu, Aigi teica, vai, viņš teica, tā kunga gars ir pār mani, jo tas kungs ir mani svaidzis lanāt nelaimīgiem prieka vēsti, mani sūtījis dziedināt sagrausas sirds, viņa bija sagrausas sirds, pasludināt apcietinātiem atsvabināšanu vai brīvību, un saistītiem pilnīgi brīvību, viņa teica, vai, viņa pateica šitā rakstīt, un viņa, viņš tik priecīgi, ka viņam šo rakstvietu dzirdēja, pēc tam aizvedus prieku vēsti, viņa aizvedus, un tas vilnas gleš, un tieši to pašu rakstvietu sludina. Tad ir kaut kur nedēļas, vai? Un atkal šā pašu rakstvietu, viņa teica, vai, tieši priekš manī. Viņa tas tieši, tagad Dievs viņa, tā reiz aiz divreiz, tad šitā rakstvieta. Tā ļoti, nu tā, ka iedēv mums brīvības, mēs ir sasaistīt. Zin, kā var arī draudz tev sasaistīt. Tā kā Jūris vakar teica, kur viens ir mācītājs sludināja, arī mācītājs var ar savu sprediķi īstenībā nokaut cilvēks. Un var cilvēku negrib nākt pie Dievu. Ne jau tas būs cits izglābi cits, bet cits vairs negrib. Cits aiziet no aizmūgu un vispār par Dievu negrib dzirdēt. Man mēs atved vienu draudzeni, tādu draudzeni, pazīstā meiteni pie Dieva atved, un viņa limbažos bija. Un nāca uz draudzi un tik ļoti iedegās par Dievu, viss tā priecēs. Un tagad ziniet ko? Viņa nokaut, mācīties, viņa tā nokaut, viņa pat Dievu pat dzirdēt negrib. Kad tu iepinies kaut ko pat Dievu, viņa to viņas nekad vairs, viņa nekad negrib un negrib dzirdēt. Nokaut. Aizlieguma, aizlieguma noteikuma visā, tur, ja tu izdarīsi to, tad tev būs tas un tas un tas un cilvēku, un tā un tā un visu laiku. Cilvēks tādā baļa sajūtā, un viņš aizgāja prom, viņš vairs negrib, viņam nevajag Dievs, viņš negrib tā Dievu, zini, kas tev visu laiku mods, kas tev, cilvēku grib, Dievs ir labs. Dievs cilvēkiem grib palīdzēt. Dievs, viņš grib cilvēks atbrīvot, grib cilvēkiem dot prieku. Dievs, viņš nenāca mūsu man ierobežot kaut kā. Viņš dod pilnīgi brīvīgi. Ādam un Ievai. Nu labi, viņi tur neizturēja to kārdinājumu, viņi tur sagrēko. Bet viņš dod arī viņiem pilnīgi brīvīgi. Visiem dod pilnīgi brīvīgi. Dievs dod pilnīgi. Mēs nevaram mācīties, nevar mūsu, nevar nedrīkst mūsu kaut ko tur mūsu
Mēs nākam uz draudzes, nevis īstenībā, nevis lai mūsu skolot tur baigi brīsmīgi, mēs nākam, lai mums būtu šeit draugi, pareizi, lai mēs draudzētos, lai mēs mīlētu cilvēkus. Mums nevajag skolotāji, mums vajag draugi, pareizi. Pareizi. Nē, nē, man vajag draugi. Draugi. Skolotāji. Skolotāji? Jā, protams. Nu, skolu, labi, tev vajag skolotāji, bet man nē, man vajag draugi vairāk. Nu, man vajag kādām vajag, varbūt, skolotāji. Ir tā, tā kā teicis, kā tā masa, 75% esot kontrolējamā masa. Ir cilvēki, kas grib, ka viņas lai kontrolē, viņi nemāk cilvēku dzīvot. 75% cilvēki ir tāda kontrolējamā masa. Viņiem patīk. Viņi jau liet uz tām durvu, viņiem patīk, ka viņas tur kontrolē. Es, man galīgi, nē, tas nepat. Bet ir, bija tā, nu, aptaujas, tā 75% cilvēki ir kontrolējamā masa. Es nebūšu tādī kontrolējamā masa. Varbūt jūs kāds gribat būt kontrolējamā. Man nepatīk. Tātad, svētais gars ir persona. Ziniet, ko personība, personi nosaka pēc trim galvenām sastāvdaļām. Personība nosaka pēc prāta, spējām domāt, mācīties, jūtām vai emocijām, gribas un tā skaitā pieņemt lēmumus katrā konkrētā situācijā. Tātad svētais gars, ka persona, viņam ir pašam savu lēmumu. Svētais gars nedarbojas, viņš darbojas saistībā tā kā tēva un dēla, bet viņš pats, svētais gars pats ir persona. Viņam ir pašam savas jūtas, savas emocijas, viņam ir. Un ziniet, ka svētajam garam ir mīlestība un jūtas arī svētajam garam. Un ja kāds tev saka, tad neko, es tā neko. Ja saka, ka viss tev ir jāmīl ar lēmumiem tikai, jāmīl bez jūtām, es domāju, tad tev, ja tu, kā tu var mīlēt bez jūtām, ja tevi svētais gars. Es domāju, ja svētais gars, viņam ir emocijas jūtas. Svētajam garam ir emocijas, viņš mīl ar emocijām, ar jūtām, viņš ja tevi ir, viņš tad tu arī mīl ar emocijām. Nu var būt, ka kādu brītiņu tev kaut kā apdzies, nav aktivizēts svētais gars īpaši, varbūt tas tu tur varbūt kaut kā netar, tā kā vai kaut kas kādu iemeslu dēļ, nezinu, varbūt viņš tev, Dievs tev tā pieklusē, bet es ticu, ja tas ilgi, tad nav labi. Tad, ja ilgi tev nav nekādas emocijas un nav nekādas jūtas, tas nav labi. Uz kādu laiciņu var būt tā. Bet ja tas ilgi, tas tā vienotiek, tad es nav, ne, tad es ne, domāju, ka tad kaut kas nav labi. Tā vajag kaut kā aktivizēt svētais gars, kas ir tevī. Jo mēs zinām, ka svētais gars ir mīlestība, Dievs ir mīlestība. Viņš ir bez nosacījuma mīlestība, pareizi. Viņam nav nekāda noteikuma. Viņš mīl katru ikvienu no mums bez kaut kādiem nosacījumiem. Es arī gribu mācīties mīlēt bez nosacījumiem, nu, bet nav tik viegli, protams. Mums jāmācās mīlēt visus cilvēkus. Nevērtēt cilvēkos slikto un labo, bet mīlēt. Zinām, mēs mums patīk, gribas mainīt cilvēkus, bet īstenībā, tā kā Jūris vienreiz teica, mēs jau paši sev nevaram izmainīt, kur tad nu vēl citus var izmainīt, pareizi? Mēs jau paši sev nevaram, tikai svētais gars var izmainīt mūs. Mēs zinām, gribam mainīt Richardu, un es gribētu mainīt Richardu, man pasūtīt pēc manas tālāk, kur es viņu tur var izmainīt, pareizi Richardu. Viņi tik var, ja viņi izmainīt, var tikai svētais gars, neviens nevar. Un redz, kad ir tevī svētais gars, tad ziniet, ka apkārt, ja cilvēki to jūt. Jūt. Viņi tev jūtīs. Ja viņi varbūt uzreiz nejūtīs, bet jūtīs, to nevar noslēgt. Es, piemēram, jūtu cilvēku, kuriem ir, nu, kur ir Dieva klātbūt, kuriem ir svētais gars, kurš ir Dieva. Es jūtu. Viņš var tēlot, cik viņš grib, ka viņš tur baigi tev mīlu vai ko. Mums bija tā, nā, tev tur bučo drabce, pēc tam es eju pa veikalu, viņš man pagriež galdu, man jums nesveicina. Es domāju, tur draudzē, viņš man izlikās, tā kā bojais draugs, tur man bučoja mīlu. Es viņu pēc tam satieku uz ielu, viņš man nemaz nesveicinās. Es domāju, nu gan baigais mīlētājs. Es domāju, ko tad tur tēloja tur priekšā, mācītāja priekšā, es domāju. Zini, to var redzēt. To tu nevar notēlot. Draudzē var no to varbūt tas izlikties. Jo ir cilvēki, kas ir. Es zinu, ka mēs bijām tam draudzītē vienā, nesaušu vārdā, Aigi, viena mājas grupas vadītāja. Ka Aigas visu laiku klāt un tur mācītājs skatās. Lai tā Aigai gari prieku. Iziet ārā. Nu, maz nesveicina, ko kāds sateikt, maz nepiesvanu kādreiz neinteresējas par. A tur tam ir draudzē, nu tā. Mācītāji klātbūtē, nu viņai tur riņķi katru reizi pirms dievkalpojumu, tur, lai viņas vēl paskatās, vai mācītāji skatās, zinu, uz atpakaļ. Ka viņas, nu jā, es tā novēru un es pabrīnījos, es neko neteicu, bet
cilvēki, nu, jā. Zināt, to stāsts par žēlsirdīgo samārieti, jūs zināt, Bībelē. Man patīk tas stāsts par žēlsirdīgo samārieti, jā. Ai, ziniet, tas cilvēks, tur bija pa vienu cilvēku stāstīts, pa vienu cilvēku bija stāstīts, par vienu tādu reliģiozu cilvēku, tagad varbūt viņš farizējs, kaut kāds tādu tā laiku, viņš zināja visus baušus, viņš zināja, visu Dievu likumus viņš zināja. Un viņš domāja, ka viņš ir uz pareizā ceļa, viņš domāja, viņš visu zina, zin kā ir cilvēki, viņš domā, ka tu visu zini, viens Dievu likumus, visu zini, visu, ka tu esi uz pareizā ceļa. Viņš zināja visu tos bonus baušus. Un bet viņš viņš gribēja pārbaudīt Jēzu. Viņš gribēja pārbaudīt. Ziniet, ka tas reliģiozais cilvēks, kas bija tenī samārieši tenī stāstā, es sākumā, kur stāstu to reliģiozo cilvēku, viņš gribēja pārbaudīt Jēzu, ja, lai Jēzus apstiprina viņu, ka viņš visu zina. Un viņš prasīja Jēzum, kas man jādara, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību. Viņš bija ļoti pārliecināts par atbildi, jo viņš zina, ka viss, ka tu pildīsi, viņš tā domāja, tu pildīsi visus savus baušus, visu to darīsi, un tu dabūsi mūžīgo dzīvību. Un Jēzus jau to saprata, ka viņš bija Jēzus jau zina, viņš jau domāja, Jēzus jau zina, ko viņa domas, viņa nolūgas, kāpēc viņš tā prasiņam. Jēzus jau zina. Un Jēzus viņam atbildi, viņš saka, kā ir bauslībā rakstīts, tā arī tu lasi, viņš teica. Viņš neko nepārmet, neko. Un Jēzus, tas reliģiozais cilvēks atbildi ar mīlestības dubultu bausu, viņš saka. Viņš precīzi nosaka, ka tie visi bauši apvienoti divos baušos, visi bauslība atvienoti, divos mīlestības bauslībām ir visi bauslība apvienot kopsavilkums visai baustībai. Viņš teica tā, mīli kungu savu Dievu, viņš tā teica, no visas savas sirds un no visas savas dvēseles un ar visu savu spēku un visu savu prātu un mīli savu tuvāko kā sev pašu. Viņš tā pateica tas, nu tas reliģiozais, tas farizējs, nu farizējs vai kaut kāds reliģiozais, nu raksts zinātājs. Un Jēzus viņam atbildēja, teica, pareizi tu esi atbildējis, dari to un tu dzīvosi. Un reliģiozais cilvēks tālāk gribēja uzzināt, viņš gribēja uzzināt, un Jēzum jautājumu, kurš tad viņš gribēja, nu tā, attaisnoties viņš gribēja. Un no Jēzum viņš, nu, viņš gribēja jautājumu, kurš tad ir mans tuvākais, viņš prasa, kurš ir mans tuvākais. Un Jēzus, viņš jau ir viss zinātājs, kā mēs zinām, visu. Viņš stāsti viņam pa žēlsirdīgo samārietu stāstu. Un mēs to salīdzināsim šodien, tagad mēs to arī mūsdienām. Labi? Paņemsim piemēru no mūsdienām. Un tagad es tā mēģināšu tā iztēlēties mūsdienās. Piemēram, no Berģos dzīvo viens cilvēks, ja, piemēram, Berģos. Viens vīrietis, un viņš tagad iet uz jūgu, piemēram. Un pie Brīvdabas muzeja, zinu, tur pa ceļām ir Brīvdabas muzejs. Uzbrūk kaut kā zēnu viņam un piekāva viņu to puiku, sasit viņu līdz nemaņai. Un tagad viņš tur guļ, sadauzīts, asins tek viņam un brauc garām mācītājs uz dievkalpojumu dodas. Steidzās viņam jātiek uz dievkalpojumu, viņam to ir brīdzi jāsludi. Viņš piebrauc pie to sasisto cilvēku. Viņš saka, nav man laiks, man jāsteidzās uz dievkalpojumu. Nu, jāsludi, es šodien, vai, nu, Nākošais sludinātais, fužnodēļ sludinātais, ne, tur bija slavētājs, tā, nu slavētājs, draudz slavētājs, grupas slavēšanas vadītājs, piemēram, nu kāds nu no viņiem, tad arī steidzās uz dievkalpa, viņš ar riteni, piemēram, brauc, un viņam pēdējais, lai viņš tiktu uz dievkalpa, viņam tur palikt slaids, arī viņam slavēšana sākās, un tur viss, un viņš piebrauc pie to slimo, paskatās tur sadauzīto, kas tur saklopēts, viss tur zils asiņājums guļ. Bet man ir jāsteidzas, man ir dievkalpojums svarīgs, es nevaru. Man ir jāslavē šodien Dievu, es dodos uz savu baznīcu, uz savu draudu slavēšanu. Guļ, man nav laiks tagad. Un pēkšņi, lai viens ar kājām iet, un tam jau nav ritenis, ne mašīna, viņš iet tāds trūcīgāks. Bet viņš arī iet uz dievkalpojumu. Viņam mācīties, tic obligāti jābūt dievkalpojumam.
viņš bija pie to nama, pie to sasisto, viņam iežēlojas sirds, saprot, iežēlojas tam. Vienkāršam cilvēcinam, mācītais pabrauc garām, draudz slavētais, viņam iežēlojas sirds. Un viņš pārsien visu tās brūces tam cilvēkam. Viņš aizmirst par to dievkalpam, ka viņam tur nika, viņam būtu obligāti. Viņam tur vēl bija jāstāv pie durvīm, tur jāsagāja tur tie, kas nāk, tie ciemiņi. Viņš aizmirst par visu savu kalpošanu. Un viņš aizved to uz Gaļezeru slimnīcu. Un ieliek, slimnīca samaksā vēl tur 20 eiro par to apkopšanu slimnīcu. Un viņš jau paprastīja no ārstiem, ja jums vēl vajadzies naudiņu, viņš atstāja numeru, jūs piezvaniet, es vēl atradīšu samaksāšu par viņu. Tāt jautājums jums, kurš tad ir tas tuvākais? Vai tie, kas klausīja ļoti visam un teicās uz to dievkalpojumu, ka viņiem obligāti ir, vai tas cilvēciņš, kas... Kurš tad ir tuvākais? Ja es tādu līdzību paprasīju, viņš prasīja, kurš ir tuvākais, viņš izstāst. Tātad, kurš tad ir tuvākais, pareizi? Mēs jau saprotam, kurš ir tuvākais. Tātad mums ir svarīgi, kāda ir mūsu sirds. Nav svarīgi, kāda ir tava titula, kāds tu esi, vai tu esi slavētais vai mācītais. Slavība ir kāda ir tavs sirds, kāda ir tava iejūtība. Un es domāju, ja cilvēkam nav Dieva gars, nav svētais gars, es domāju, ka tam mācītājiem nebija nesvētais, kas nevienam, es viņam uzskatu, ka viņam nebija ne tam priesterim, ne tam mācītājiem, ne tam slavētājiem. Lai viņš tur slavē, jo, kad cilvēks guļa asiņēts, viņam vajadzēja glābt cilvēku un palīdzēt nevis skriet uz savu dievkalpojumu. Tur ir paspēt un cits varēs parunāt, vai ne cits sludināt. Un arī slavēt atradīsies, ka slavēt viņa vieta. Es domāju, ka Dievs tāpēc mums skatās, kādi mūsu sirds, kā mēs žēlojam cilvēks, kādi mēs jūtam līdz cilvēkam. Jo es ticu, kur ir Jēzus, es tāpēc, tur ir mīlestība, žēlastība un līdzjūtība. Un tur, kur nav ne žēlastība, ne līdzjūtība, ne mīlestība, tur arī nav Jēzus, saprot. Tur viņš vienkārši nevar būt. Ja tev nav žēlē, tev nav jūtīgs sirds pret to cilvēku, kas tur sasitgūt, tad tev arī nav Jēzus īstenībā. Tev Jēzus ir žēlastība. Un tā kā mācītājs saka, mums jādzīvo tikai uz lēmumiem, bez jūtām, es domāju, nav pareiz. Kristietim jābūt ar jūtām, cilvēkam jābūt ar sirdi, pareizi. Jo cilvēki, ja tu uz lēmumiem dzīvos, nu var uz lēmumiem, lēmums, mīli, mīli. Tev tik stāstīt mīl, bet tev nebūs nekādas jūtas ilgstoši, tā pārbaud puls, vai tu esi vispār dzīves pārbaud. Ja tu sēd draudzē, ja tev ilgstoši nav jūtas nekādas, es saku, viens mācīties pārbaud puls, vai tu esi vispār dzīves. Pareizi, pārbaudēt puls. Jo visiem cilvēkiem jābūt ir jūtām. Ja viņas nav kāda laika tās jūtas, tad mums jāskatās, vai mēs neesam kļūši par kaut kādu reliģijos, vai mēs kaut kas nav mums labi. Nu var uz kādu laicību nebūt jūtas. Es ticu, ka ir tāda perioda, Dievs pieļauj varbūt kādu laiciņu. Es aigi arī sāku, zin kā ir attiecībās ar sieva vīri, mīli, mīli. Nu sākam viens viss mīli savas sievas, bet ir tāds periods, ka pāriet višķiņ tās jūtas. Nu, pāriet rusiņ. Es tam piekrītu, ir tā, man arī tā bija. Un ja tu turpinās ar viņu dzīvo, es domāju, Dievs atgriezīs tās jūtas, viņš arī atgriež. Uz kādu laiciņu viņš pārbauda par to cilvēci, viņš ir uzticīgs savai sievai, arī bez tām. Un tā var mēdz gadīties. Nu, visu laiku nevar būt ļoti liels. Nu, mēdz arī būt, ka visu laiku, bet uz kādu brīdi viņa var arī nebūt. Un daudz zin, kāpēc šķirās. Man meita arī viņa dzīvo tur ir, jā, viņa šķirās, viņai tā mīlē savu vienu, pēkšņi teica, bet man pārgāja visas jūtas. Un tā mēdz būt, ja tev. Un viņa izšķīrās, viņa teica, nu atrada tagad citu, un tagad viņai tur tāds jūtas. Bet tās arī tas pats pienāks brītiņš. Arī tā pāries uz kādu laiciņu. Es tam piekrītu, ka tā, bet tu turpinās dzīvot ar to cilvēku, esi 100% pārliecināts, ka tās jūtas arī atgriezīsies. Dievs viņas arī iet uz, viņš varbūt uz kādu laiciņu tās jūtiņas pazina. Nevajag uzreiz skriet un meklēt, nav mīlestība un nav tā. Tas ir, tāds lēmums ir pareizs, ja tu turpini dzīvot. Bet, nu, bet es domāju, tā, ja vispār ņemot, tomēr jūtas vajag, vismaz līdzjūti par cilvēkiem vajag, nu, sirdī jābūt tā jūtīgā. Nu, tā kā labāk nemācīt cilvēkiem, kad bez jūtām, ka mums neapcitinās sirds. Jo Dievs ir mīlestība, un Dievs svētais gars ir manī. Un tieši mīlestības klātbūtnē, es vakar klausies juristas, sludināju, viņš teica arī, mīlestības klātbūtnē tieši cilvēki mainās. Tieši, kad ir mīlestības klātbūtnē cilvēki mainās. Jo svētais gars ir mīlestība. Viņš ir tevi, viņam ir jūtas, viņam ir emocijas, viņš ir persona. Ja viņš ir tevi, tad tev arī apkārtie cilvēki mainās, jo mīlestība maina cilvēks.
Svētais gars ir mūsos, mēs, un mēs mīlam ar dievišķu mīlestību cilvēku. Ar jūtām, ar emocijām. Jo Svētais gars mīl ar jūtām un emocijām, ziniet? Persona mīl ar jūtām un emocijām. Un ja viņš mīl ar emocijām, tad arī mēs tā mīlam, jo viņš ir mūsos. Nu, kā tu neteiksi, viņš ir jūsos, mūsos. Cik jau pulkstens bez desmit. Vai, būs drīz jābeidz. Labi, stuvojāmies finišam. Es jau nākošais vēl ir izstāstīšu. Man ir ļoti daudz par Svēto garu. Bet nevar jau visu vienā reizi izstāstīt. Būs vasaras svēka diena, atkal mēs zinām par Svēto garu. Bet Svētais gars ir ļoti maz mācītājs. Ziniet, runā par Svēto garu kā par personu. Nav vienvēroši, ka ļoti maz. Bet tas ir pats svarīgākais. Jūs nezināt, kāpēc Katrīnai Kulmanai, piemēram, dievkalpojumos notika ļoti liela brīnuma un zīmes visādi. Viņa par, zin ko, tu klausīji? Jūs esat klausījušies Katrīnas Kulmanai, tikai viņa tas svēto garu. Viņai viss predika, viss viņai svētais garu. Viņa saprot, ka viņš ir šeit. Vieniem hīnām noteikti viņš pa svēto garu pārsvarā viss. Egod, un ķanām tam arī svētais gars pamatā. Divas tēmas viņam ir. Svētais gars un ceturtā dimensija. Un pārējie, nu, divas, kas viņam ir pamatā. Citiem nav apnīgi visu laiku tas pār, bet neapnīgi, kas jau ir ar Svēto garu, tam neapnīgi, bet ir cilvēki, vai atkal to pašu, zinīt kā, bet katreiz jauns kaut kas un forši. Jā, jo Pāvils mums saka, jo es jūsu starpā negribēju neko citu zināt, kā vien Jēzu Kristu un to pašu krustā sistu. Un es ierodos pie jums nespēkā, bailēs un lielā nedrošībā, un mana runa un mana sludināšana nenotika pārliecinošos gudrības vārdos, man patīk šādi, bet gara un spēka izpausnē, lai jūsu ticība nebūtu pamatot cilvēku gudrībā, bet Dieva spēta kā svētā gara spēkā. Mēs zinām, ka Jēzum Kristum, kā es jau teicu, nonāca par Jēzus Kristus svētais gars, tad viņš sāk savu kalpošanu. Bez svētā gara svaidījuma, bez spēka. Jēzus neko neuzsāk darīt. Neko. Viņš un jā, un tā kā es teicu, ka viņš nonāca Nāceretē, kur viņš bija uzaudzis un ieradās baznīcā, viņš piecēlās, lai lasītu un sludinātu. Viņš atvēra, kā es teicu, praviešu Jesajas grāmatu un atverot grāmatu, viņš nolasīja to rakstu vietu. Tā kunga gars, tas ir svētais gars ir uz manis, jo viņš man ir svaidījis. Sludināt prieku vēstu nabagiem, pasludināt atsvabināšanu cietumniekiem un akliem gaismu un satriektos palaist vaļā un pasludināt mūsu kungu žēlastības gadu. Un grāmata aizvēris, Jēzus to atdeva sulēnim, apsēdās un visi, kas bija sinagogā, vērsa skatu uz viņu, uz Jēzu. Un viņš iesāka runāt šodien, šis jūsu ausīm dzirdētais raksts ir piepildīts. Viņš teica, viss ir piepildīts, viņš teica, tā kunga gars ir uz manis. Es zinu, ko Jēzus teica, svētais gars ir uz manis, tā kunga gars ir uz manis. Kam? Svētais gars uzcēli, ziniet, ka svētais gars uzcēli Jēzus no mirušajiem. Golgātā pie krusta, ka viņš bija nonāvēts. Un kad viņi ņēma debesīs, viņš sūtīja citu aizstāvi, citu vadītāju mums svēto garu. Mēs zinām, ka šodien Jēzus Kristus ir trešās debesīs, tēvam pie labās rokas. Un uz zemes darbojas svētais gars. Ai, tas ir daudz, ko mēs varam šodien stāstīt, un būs jau trīs veiksim. Es atstāšu citreiz, jo nu, pārāk ilgi cilvēki, ziniet, ka cilvēki pārāk garu spēļus negrib klausīties, vismaz līdz galām neklausās. Noguris cilvēki. 40 minūtes īstenībā labs svēt un laba. Jo, cilvēki nogurs tikai skola arī skolniekiem, cik stundi jums iet? 40 minūtes, viņam nevar, tā ir, cilvēki nevar ilgāk, nu tā ir, 40 minūtes, tas ir ļoti labi, spēcīs laikam pa ilgu, nu labi, tāpēc arī šoreiz beigs, nākosies turpināsim par svēto garu. Jo mēs zinām, ka svētais gars ir reāls un viņu var piedzīvot. Kā es stāstīju, es arī piedzīvoju svēto garu grupiņā, mājas grupiņā var piedzīvot svēto garu, nevajag dievkalpojumā. Šeit piedzīvam svēto garu. Jā. Nu, mēs nedrīkstam zaimot svēto garu. Nedrīkstam cilvēkiem, kas arī kaut kāds izpausms, vai kas mēs nedrīkstam zaimot svēto garu.
Jo mēs zinām, ka viss grēks piedos, bet svētā gara zaimošana Dievs nepiedod. Viens grēks, ko nepiedod, tas ir svētā gara zaimošana. Viss grēks Dievs mums piedod. Jo tā, tur rakstīts, tāpēc es jums saku, ir katru grēku un katru zaimošanu cilvēkam piedos, bet gara zaimošanu nepiedos. Un kas, ko runā pret cilvēku dēlu, tam tiks piedots. Bet kas, ko runā pret svēto garu, tam netiks piedots ne šinī, ne nākošā mūžā. Tā kā svētais gars ir ļoti svarīgs, ļoti, un nedrīkst aprunāt cilvēkiem, ja ir kaut kāds izpausmes. Jo svētais gars nav ne balodis, tā, ne vējš, ne eļļa kaut kāda, tad ir vienkārši simboli. Svētais gars ir persona, vispirms viņš ir persona. Te ļoti daudz par personu, man ir rakstīts par ļoti daudz, ka Bībelē ir rakstīts, kas apliecina, ka svētais gars ir persona, viņš dzird, viņam ir dažādas īpašības, viņš dod dažādas dāvanas cilvēkiem. Mēs varu teikt, es tā saku, ka svētais gars ir neierobežots Jēzus. Es neierobežu, svētais gars ir Dievs, jo te daudz, daudz rakstīts ir. Nu, par Ananiju tur un viss, kad viņš tur, kas tur no viņa notika, redzams Bībelē, kad Ananijam, kāpēc viņš ir melojis svētam garam, dara viņam, tu zinām, ka tu neesi melojis cilvēkam, bet Dievam. Mēs tas apliecinām, ka svētais gars ir Dievs. To, ka mēs redzam rakstīts, ka svētais gars ir Dievs, ka viss ir, viņš ir, eku salmā rakstīts, 7. Salmā rakstīts, piemēram, svētais gars ir visur esošu, viņam ir unikāla spēja vienlaicīgi atrasties dažādās vietās. Tas ir atrodams 139. Salmā, tur rakstīts. Jo tur ir rakstīts tā, kurplē es eju no tava gara un kurplē es bēgu no tava vaiga. Ja es kāpu debesīs, tur esi, ja es nokāpu ellē, tu esi arī tur. Ja man būtu rītaus un spāni un es nolaistu uz jūras malā, tad arī tu mani vadītu. Tad arī tur mani vadītu tava roka, un tava labā roka mani turētu. Mēs redzam, ka svētais gars ir visur esošs, tas parāda. Mums Dievs ir atklājis savu svēto garu, jo te rakstīts, ka svētais gars izdibina visas lietas, visu Dievu dziļumus. Jo kurš cilvēks zina, kas ir cilvēkā, kā vien cilvēka gars, kas ir viņā. Tāpat arī neviens nespēja izprast, kas ir Dievā, kā vien Dieva gars. Svētais gars viss atklāja mums, visu. Jo te ir akala rakstvietas, kas pasaka, ka svētais gars ir persona, ka viņam ir prāts, emocijas un grib svētais gars domā un zina. Svēto garu var apbēdināt. Svētais gars par mums aizlūdz, ka mēs nezinām, ko lūgt. Svētais gars par mums aizlūdz. Svētais gars ir pieņem lēmumus, tur ir korintiešiem 12, 7, 11, piešķir dažādas dāvanas, pieņem lēmumus. Svētais gars ir Dievs, Dieva trešā persona. Viņš ir mūsu padomdevējs, aizstāvs, kur te rakstvietas. Svētam garam ir pašam savs prāts. Jūs zināt, ka viņam arī pašam savs svērts. Runājot par svēto garu, Pāvils saka, bet tas, kas izpētīs sirdi, saprot, ko gars grib, jo tas pēc Dieva gribas iestājas par svētajiem. Gara prāts ir atšķirīgs no tēva un dēla prāta. Svētam garam ir prāts atšķirīgs no tēva un dēla prāta. Tas tā... Bet ir rakstīts... Viņam ir emocijas, viņam ir dziļas jūtas, mēs redzam, jo tur ir rakstīts, un neabediniet Dieva svēto garu, ar ko esat apzīmogoti atpestīšanas dienā. Neabediniet, Bībelē neabediniet. Viņš svētais gars jūt viss. Viņš ir jūtīgs, neabediniet cilvēku svēto garu. Vietu var aizrūktināt svēto garu. Man tā bija, zin kā man bija. Es biju Ukrainā pēdējo reizi. Aigi man nebija līdzi, zini, aigi nebija līdzi, un, nu, zini, kā vīrietis viens pats vesel mēnesis tur ir, un tur tik skaists sievietis, zini, Ukrainā, ziniet, ļoti skaistas, nu, var Latvija arī, droši vien, ļoti skaistas, ir, jā, nu, Latvija arī, protams, bet tās Ukrainas ļoti skaistas,
Un es tik staigāju, zinu, un es skatos, un tādas dāmiņas, un es skatos, zinu, kā viens pats sieva nav. Bet man ir svētais gars, saprotiet, kas man palīdz. Un es skatos, un man iekšē tāda svētā gara balss. Ko tu tur lūris, lai tik ilgas tās sievieti? Paskatīties jau var, es tā iekšē jūtu. Paskatīties var, smūks sievietes, viss normāli. Bet neiekāro, man iekšē balss, tu tik neiekāro. Tev mājās ir sievas, teic, labi, labi, svētais gars. Es aizēju malā, svētais gars, un es neiekāru. Es paskatos, priecājos, jā, ļoti smuki, bet es neiekāru. Svētais gars man dod signālu. Tad mēs, cik viņš ir reāls, viņš tā dod signālu. Aizbūt vien pasaulē, aizbūt bez svēto garu, vai? Pa kreisi, varbūt, un nezinu, kā pa mājas varbūt atbrauc. Vēl nezinu, tur ar tā, zinu, mājas sieviņš, saka, tu mīli savu sievu, jā, svētais gars klausu tevi, es klausu tevi. Jo arī dievbīdi, protams, nu arī tādi ir, bet, nu, bet svētais gars pamudina, viņš dod signāls tāds iekšējs, iekšēj balss, viņš runā, te rakstīts, viņš pat runā, vienā vietā bija rakstīts, es teikšu neatceros, kurā vietā bija rakstīts, ka viņš runā arī uz cilvēkiem, viņš runā. Viņam ir, viņa sirds var tikt aizskārt, un tā ir, es spēju izpaust arī mīlestību, jo viena rakstiet ir, Pāvils rakstīja kristiešiem Romā un sacīja, es jūs lūdzu, brāļi, mūsu kunga Jēzus Kristus un gara mīlestības vārdā. Nāciet man palīgā savās aizlūkšanās Dieva priekšā. Rakstīt, gara mīlestības vārdā. Svētā gara mīlestības vārdā. Viņam ir mīlestības, jā, tā ir. Un viņam ir dažādas dāvanas dod. Ziniet, kad svētais gars dod dažādas dāvanas. Pāvils mums saka, runājot par garīgām dāvanām, viņš tā rakstīts. Un visu to dariet, to padara viens un tas pats gars, piešķirdams katram savu tiesu, kā gribēdams. Svētais gars dod savas dāvanas, kā viņš grib. Ja jūs plūksiet, viņš dos. Viņš dos. Bet esiet paklausīgi, mīliet viņu, viņš iedos arī savas dāvanas. Jo kristiešiem paredzēts gara dāmans. Jā, te rakstīts, vai kur ir rakstīt, es atradu. Viņš patiešām ir spējīgs klausīties un ar mums runāt. Un te rakstīts, bet kad nāks viņš patiesības gars, tas jūs vadīs visā patiesībā. Jo viņš nerunās no sevis paša, bet runās to, ko dzirdēs. Un darīs jums zināmas nākamās lietas. Viņš uz manim runāja, svētais gars īstenībā. Tas viss bija reāli, viņš iekšēja balss, iekšēja. Nu nerunā tā, ka ausīs, zin, skan. Tā nebija tik trāka, bet iekšēja balss. Varbūt kādam skan arī ausīs, es nezinu, bet man iekšēja. Teicu jau, ka ausīs skan, tad esmu šizofrēni. Bet varbūt tas, ka kādam arī ausīs, bet man iekšēja tādi. Es zinu, ka pie ārsta aiziet, ka ja tu pateiksi, ka tev... Tu dzirdi tās iedos grupu, varat grupu dabūt. Ja jūs zinat, ka runā svētais gars ar skaņu, var dabūt grupa, tā viņa formulē kā šizofrēnija to, bet mums kādam arī varbūt runā, ir dzirdēts, ka runā, bet ārsti formulē to kā šizofrēnija, bet viņš runā tiešām uz sirdīm un uz iekšēji viņš runā. Jo te ir rakstīts vienā atklāsmes grāmatā, rakstīts, ka mums ir jāklausās, ko svētais gars saka, jo te, kam ausis ir tas, lai dzird, ko gars saka. Draudzēm. Mums, zin, ka tu aizjās dievkalpam klausies, ko gars saka draudzēm. Nu, viņš runā, caur mācītāju. Caur dievu vārdu. Vo, viņš atklāja dievu vārdu un runā cilvēks. Gars izmeklē visas lietas un dievu dziļumus. Labi, šodien pietiks, es ceru, ka nākošais nebūs pastāst. Te man, es tev patīt, varētu vēl stundu runāt. Svētais gars ir superīgs, vislabākais. Un viņš ir reāls, dzīves un patiesa, un es pateicu uz šodien par šo vārdu, ko Dievs Dievu, un es ticu, ka katram jums kaut kas paliks atmiņā. Un būs vasaras vārdu, kas turpināsim par svēto gāju, jo šodien esmu jau četri, un tā pietiek šodien. Paldies, svētais gars, ka tu vadīji šajā dienā man, ka tu runāji ar mani, un es ticu, Dievs, ka tu esi ar mums, kopā ar mums, maini mūsu sirds, mūsu dzīves, un katri viena cilvēka, kas šodien atnāca, izmaini viņu sirdi, viņu dzīvi. Es tev lūdzu svētais gars. Vadi viņu, lieto viņu, runā uz viņu, pamāci viņu. Un esi viņa aizstāvs, padomdevējs.
Es tev lūdzu, Svētais Gars, darbojies arī turpmāk mūsu dzīvēs, kā līdz šim Jēzus Kristus vārdā. Amen.